Sveicināti cinema televīzijas skatītāji. Sākam priekšvēlēšanu diskusiju raidījumu Novada izvēles. Šodien studijā kopā ar jums būs es, Maipa Hodņeva, un studijā esam aicinājuši viesus no Koknesis Novada. Tie ir partija vienotība Gita Rūtiņa un Sveicināti. Latvijas reģiona apvienība Ziedonis Vilde. Sveicināti. Vispirms jums būs 2 minūtes uzrunai saviem vēlētājiem un sāksim ar partija vienotību Gita Rūtiņa. Lūdzu. Jā, tātad vēlreiz sveicināti cienījumie vēlētāji. Es pārstāvu sarakstu vienotība, kurš 13 cilvēku sastāvā jau trešo reizi kandidēja uz Koknesis novada pašvaldības vēlēšanām. Un jāsaka godīgi, ka mēs zirgus uz pārbrauktos nemainam, un mēs jau tātad trešo reizi ar šo vienu karogu, un zem šī viena karoga arī startējam šajās vēlēšanās. Un nu, mūsu saraksta devīze ir labklājība, drošība un izglītība, bet kopumā ņemot, mēs vēlētos strādāt tā, lai Koknesis novads būtu interesants visiem apkārtējiem no visiem viedokļiem. Un mēs vēlētos strādāt tā, lai tur būtu laba pārvalde, lai tur būtu laba izaugsme, lai tur būtu labklājība cilvēkiem. Paldies. Latvijas reģiona apvienība Ziedonis Vilde, lūdzu. Un diendārkie Koknesis iedzīvotāji. Latvijas reģiona apvienības pamatvērtība ir cilvēks, un mūsu uzdevums ir rūpēties par katru novadā dzīvojošo iedzīvotāju, lai viens justos novadam vajadzīgs un piederīgs. Koknesē ir jābūt tādai vietai, kur cilvēki izvēlās dzīvot, strādāt un atpūsties, un tā būs vieta, kur jaunieši veidos savas ģimenes, labprāt tajā atgriezīsies pēc studijām, kā arī atgriezīsies iedzīvotāji, kas ir devušies svešumā, apceļot vai strādāt, atgriezīsies savā Koknesē strādāt. Vēlamies, lai domes darbs būtu atklāts godīgs un kvalitīvs. Esam par to, lai domē strādātu katrā jomā tikai profesionāli, darbinieki, kas spējīgi strādāt uz novada attīstību. Nepieciešams regulārs dialogs ar iedzīvotājiem, ar uzņēmējiem un sabiedriskajām un nevalstiskajām organizācijām. Liela uzmanība ir jāpievērš turismu sektora attīstībai, kas zināmā mērā ir notiek, taču ir jāizmanto mūsu skaistās Daugavas krasti, skaistie Pērses krasti, Pilsrupas, Liktendārs un visas šīs skaistās vietas, kas ir mums, ko vajadzētu vairāk popularizēt, varbūt arī ne tikai Latvijā, bet arī ārpus robežām. Un kā vēlme būtu attīstīt lielos novada pasākumus, ne tikai tāds novada mēroga pasākumus, bet Latvijas valsts mēroga pasākumus, kas kādreiz bija Koknesis estrādē, kā piemēram rock festivāli, vai ņemot piemēru, kur šobrīd notiek kaut kādu country festivālu Bauskā vai pozitīvus, kas notiek Salas grīvā. Tad arī Koknese kādreiz ir šādas pasākumas veidojas, un mēs būtu tie, kas tā kā nāk ar savām idejām, kā to tālāk organizēt. Tad jādomā par sociālās mājas izveidi Koknesē, jo šobrīd ir tā, ka cilvēki mazliet grūtībās nonākušie tādās kā sanāk kā likteņu pamesti, jo viņi nespēja atrast risinājumu, kā savu dzīvi sakārtot. Nu, šīs būs tās galvenās sfēras, kurās mēs darbotos. Varbūt pāriesim tad pie tādas jaukas tēmas, tad Koknesis novada veiksmes stāsts. Gita, jūsprāt, kāds ir veiksmīgākais stāsts no jūsu novada? Es domāju, ka es varbūt minēšu to, ka pats galvenais mūsu veiksmes stāsts, jebkuru mūsu veiksmi pamatā varētu būt mūsu novietojums. Un tas, ka mēs, godīgi sakot, neatrodamies pārāk tālu no Rīgas šajā gadījumā, tas tiešām ir diezgan nozīmīgi. Tātad Koknesis novads atrodas apmēram 100 km attālumā no Rīgas. Tas ir... Un šeit ir realizēti 2 ļoti lieli valsts investīciju projekti. Pirmām kārtām ir uzbūvēts šis jaunais, tātad lielais liela ceļš, Tīnoža Koknese. Un arī ir ļoti nopietni rekonstruēta dzelzceļa līnija Rīga Krustpils, kur ir paredzēts nākotnē arī elektrificēt. Tā kā es domāju, šīs te lietas ir nākotnē ļoti jāizmanto. Un arī tas, ka šī ideja veidot liktendārzu ir bijusi tieši Koknesis teritorijā, jā, manuprāt, mums nākotnē ļoti var palīdzēt attīstīt turismu, īstenībā jau tagad šis te objekts ļoti palīdz šo lietu attīstīt. Tāpat arī tas, ka, nu,
Protams, Koknesē vienkārši ir arī ļoti bagāta, Koknesē novadā kopumā, ja ne tikai Koknesē, ir ļoti bagāta kultūrvēsture, kultūrvēsturiskais mantojums. Es gribētu teikt, teiksim, nu, Koknesē ar savām pilsdrupām, ar to, ka īstenībā pirmās brīvvalsts laikā Koknesē ir bijis nacionālais parks, ko ļoti daudz nemaz nezina, bet, diemžēl, tāpēc, ka ir aplūdināta Daugavas Senleja, tad šis nacionālais parks, protams, tur vairs nav. Un arī tas ir pilsdrupas un vienkārši skaistīt Daugavas krasti. Ja? Tālāk ir tas, ka Bebros ir biškopība un ar biškopību saistīts daudzas interesantas lietas. Ja? Un ir ļoti interesanta vieta ar to, ka tā ir bijusi Baltijā lielākā vācu tautības ieceļotāja kolonija. Un nesen tā svinējām pagājušā gadā 250 gadu jubileju. Un, protams, šīs visas lietas ir jāizmanto. Novadā ir ļoti tīra daba. Novads sākas Vidzemes augstienē un beidzas tātad pie Daugavas Senlejas. Tātad ļoti mainīga daba, ļoti interesanta daba. Un novadā ir, protams, ļoti sīksti un strādāt griboši cilvēki. Paldies. Ziedone. Jā, Gita man gan līdz apmulsināja, jo tos visus skaistumus viņa jau nosauca, ko es tikko gribēju arī teikt. Bet es tik piebildīšu to, ka klātām visam ir arī tāda veiksmes stāsta, varbūt, ka Koknesē nu, nav tāds pagremis miests kaut kur 100 km attālumā no Rīgas, bet Koknesē ir tieši tur, kur viņi atrodas, Daugavas Senleja. Un Koknesē ir arī diezgan attīstīta infrastruktūra, arī, teiksim, lai tālāk nodarbotos cilvēki gan ar rūpniecību, gan arī ar lauksaimniecību. Tad visas šīs iespējas pastāv Koknesē, un Koknesē ir realizēta arī ļoti daudz Eiropas projekti, no kuriem reāli cilvēki gūst šodien labumu. Nu, kā piemērs, tā ir tā pati skolas renovācija, bendās renovācija, daudzdzīvokļu māja, trīs mājas Koknesē renovētas, kas cilvēkiem līdz ar to samazina ik mēnešu maksājumus, un cilvēki iegūst šo sakopto vidi. Nu, tad es domāju, ka šie ir tie... Nu, šie tie veiksmīgākie stāsti. Jā. Paldies. Nu, labas lietas ir labas lietas, bet ir arī tādas smagas lietas. Gita, jūs prāt, kur ir tie problēmu? Es laikam atkārtošu to pašu, ko ir iedzīvotāji savās aptaujās teikuši, bet tas ir arī objektīvi. Tātad pirmām kārtām, tāpat kā ļoti daudz citus novadus Latvijā, mums uztrauc ceļu situāciju. Jo sevišķi tie ir ceļi starp Bebriem un Iršiem, tātad tie grantēti ceļi, un nu, vismaz šopavasar tie bija vienkārši nu, ļoti smagi izbraucami gliemežu gaitā un tā tālāk. Ja? Un nākamā problēma, kas Koknesis novadā arī iedzīvotāji aptaujās ir, un arī mēs tā domājam, ja? Tātad ir tas, ka ir noteikti komunālās saimniecības jautājumi risināšana jāuzlabo, ir sevišķi daudz dzīvokļu māju apsaimniekošana, ja? Ir sevišķi pašā Koknesē. Nu, un trešais, bet iespējams, ka tuvākajā nākotnē pat pirmā problēma, ko steidzam vajag risināt, ir tas, ka mēs bijām spiesti pieņemt lēmumu par Vecbebru profesionālās un vispār izglītojošās skolas likvidāciju. Tas ir reorganizācija, zināmā mērā, un mums jādomā, ko tagad darīt tālāk. Paldies. Ziedoni? Jā, nu, manuprāt, tas neveiksmīgākais, kas man tā kā iekrīt acīs visvairāk, nu, tas nav tikai mūsu Koknesē, varbūt tas varbūt ir visā Latvijā, ka mēs uztaisam kaut kādu vienu lietu, un pēc tam taisot nākamo lietu to iepriekšējo, mēs tā kā sabojājam. Šajā gadā mēs runājam par mūsu jauno ceļu, kas izgāja cauri pašam centram, kad mēs uztaisījām foršu kvalitatīvu ceļu, tā kā vismaz sākumā likās, un tad mēs būvējām lielo šoseju, kur vedot šīs šķembas, šo asfaltu, mēs viņu iegremdējām iekšā. Un šobrīd ir tāda sajūta, ka mēs braucam nevis pa jaunu ceļu, bet jau pa 200 gadu vecu ceļu, kurš nav izturējis šo slodzi. Un drāgākais visā varbūt tas, ka neviens neuzņemās atbildību par šo gadījumu. Ja, tad būvētājs pasaka, ka ceļa noslogojums nebija paredzēts tādām noslogojumam, kā tas tika izmantots savukārt. Nu, pasūtītājs, ja, ka šajā gadījumā ir valsts, nu, arī šo vainu īsti neuzņemās. Un tad sanāk tāds, ka tie cietēji jau ir, esam mēs tie Koknesieši, kuram katru dienu pa to ceļu ir jābrauc. Un beigās mēs, ko mēs redzam nekvalitatīvi izveidotu ceļu. Un ka faktiski ceļš tika sabeigts? Ceļš tika sabeigts, jā, un katrs, kas brauc cauri Koknesē, šādu faktu var redzēt. Un, manuprāt, tas, nu, tur, manuprāt, bija jācīnās, varbūt arī vairāk novada domē,
Es nebiju, teiksim, domājis, varbūt Gita var kaut ko pastāstīt vairāk par to, bet bija šis garantijas remonts, kur, nu, tomēr, ir, kad šie gadījumi notiek, tad tomēr, es nezinu, ir jāvēršās kādās instancēs, ir jācīnās par savu taisnību, un, nu, varbūt tas tika darīts, bet, nu, rezultātu mēs neviens koknesiets neredzam. Jā, kas ir ar to ceļu, Vita? Nu, tik daudz, cik daudz, es, protams, to zinu, jo šī ceļa pasūtītājs bija valsts, nevis pašvaldība, jā, tātad, protams, ka līdzīgi kā daudzos iepirkumos, vienkārši iepirkuma uzvarēja tātad kompānija, kurai bija, protams, viszamākā iepirkuma cena, un augot visām šīm izmaksām, vai ne, tika konstatēts, ka vienkārši par tām izmaksām, nu, to ceļu uzbūvēt nevar, jā. Nu, protams, ka gan valsts institūcijas, gan arī pašvaldība veicināja, jā, lai to visu to, ko neizdarīja pat celtnieks, lai tas tomēr izdarītu, ja. Nu, tika pārbaudīt, cik es zinu, arī tā ceļa kvalitāte, un it kā tur bija arī problēmas dažās vietās, bet, nu, komentēt, kā tas ir tagad, es īsti neesmu speciālists, laikam vairāk nevarēšu. Mm-hmm. Nu, tad jautājums, ko jūs darīsiet ar to ceļu, ja tā ir tāda problēma? Kāda risinājuma ir uz iedoni? Nu, es domāju, ka tur, ja tu iekļūst par domas deputātu, tad, nu, deputātam par laimi vai diemžēl priekš citiem ir tāds pilnvaras, jebkurā jautājumā iesaistīties, kur viņš uzskata par problēmu, kas viņam liekas problēma jautājums. Es domāju, ka tur vienkārši jāceļ augšā dokumentāciju un jāpiesaista speciālisti un jāstāst, kurā gadījumā ir pielēdis kļūdas, un tad kļūdu pielēdēs jāsauc pie atbildības. Tas nekas, kad varbūt pagājis kaut kāds laiks, bet nu, nevar tā būt, kad mēs kaut ko taisam un tajā pašā laikā kaut ko bojājam. Ka faktiski ceļš iznīka. Jā, tad mēs meklējam ainīgos, tad kas ir šīs lodas pārvadājis par šiem ceļiem, kāpēc par šiem ceļiem, tad kāpēc nebrauc par citiem ceļiem. Ja? Nu, es domāju tādā veidā, jo nu, pats jau no sevis neviens jautājums nerisinās. Katrā jautājumā kādam ir jāiedziļinās ar savu domu, ar savu izpratni, ar to, cik viņš ir kompetents, un tad, ja nav pats kompetents, tad piesaista no malas kādas speciālistas, kas viņam palīdz atrisināt šo jautājumu. Gita, kā jums šķiet, varēs tur kaut ko mēģināt risināt tālāk un skatīties un mēģināt kaut ko vēl pierādīt? Nu, tur tiešām, man liekas, ir jāveic tādā gadījumā kaut kādas kvalitātes pārbaudes atkal, vai ne, un tad var arī tālāk rīkoties. Bet es domāju, ka pašvaldībai vairāk būs jārūpējis nevis par šo te ļoti lielo ceļu, ja, kas ir tīnoši Koknese, bet, protams, ka mēs esam ieinteresēti tur skatīties, ja, bet pašvaldībai, teiksim, ir jācenšas arī ļoti strādāt ar tiem ceļiem, kas ir novada iekšēnē, ja, un konkrēti mēs mūsu saraksts ir ierosinājis arī tātad pārskatīt atsevišķu ceļu kategorijas novadā, ja, konkrēti šo te ceļu V922, kas pieder valstī, bet ir grantētais ceļš, bet ir vistiešākais ceļš, kas savieno Bebrus ar Iršiem un attiecīgi tālāk ar Koknesi. Nu, šis ir tas ceļš, kur jau gadiem ilgi visi cenšas panākt nosfaltēšanu. Tieši tāpat ir arī reģionālais ceļš, kas aiziet arī tāpat savieno Iršus un Bebrus. Un Bebrus arī grantēts ceļš, bet ir drusku garāks par šo manas iepriekš minēto. Ja. Tātad, nu, mums interesē visu šo ceļu asfaltēšanu, un tālāk mēs esam jau griezušies satiksmes ministrijā un Latvijas valsts ceļos. Redzēsim, kāda būs atbilde attiecībā uz kategorijas pārskatīšanu vismaz šim vietējiem ceļam, ja? Un tad attiecīgi, ja ir pārskatīta kategorija, mēs varam virzīties tālāk, ja? Lai panāktu labāk to kaut kādu apkopšanu, sakopšanu un varbūt arī nākotnē tomēr noasfaltēšanu, jo tas ir ļoti vajadzīgs. Jā, tā kā jums skatījums uz ceļiem ir. Jūs pieminējāt skolu, cik es sapratu, skola tika slēgta, jā? Ja? Vai kas notika ar to skolu? Tā, nu, skola nav, tātad runa ir par Vecbebru profesionālo un vispār izglītojušo internātu vidusskolu. Tātad sakarā ar to, ka valstī ir pieņemts lēmums, ka šajā gadā, nu, dažādos datumos gan, ja, beidzas valsts finansējums šim te internātu vidusskolā, internātu skolām vienkārši, ja, un attiecīgi arī par profesionālās izglītības tālāku finansēšanu nav skaidrs, ja, tad mēs bijām spiesti pieņemt lēmumu vienkārši šo skolu reorganizēt. Ja? Un reorganizācija nozīmē to, ka no šā gada 1. septembra tur vairs nenotiks apmācības internāt skolas daļā, jo tur finansējumi vienkārši vairāk nav, ja? Bet turpināsies daļēji izglītošana profesionālā jomā. Ja? Kā zināms, Vecbebru ir slavena ar to, ka tur vienīgā vieta Latvijā vismaz līdz šim bijusi, kur gatavoja biškopjus. Ja? Uh-huh. Tātad aicinājums visiem Latvijas biškopiem palīdzēt varbūt, ja, arī šai lietā.
tā kā, nu, šeit mums ir jādomā vienkārši, ko tālāk darīt ar tukšajām ēkām un tam līdzīgām lietām. Paldies. Ziedoni, vai jums ir kāds idejas šīs skolas sakarā un kā jūs vispār vērtējat šo situāciju? Nu, jā, šis skola, tas ir tāds problēma risinājuma avots šobrīd. Tātad, nu, manā sakarā šo jautājumu bija jārisina kādus, varbūt, 4-5 gadus atpakaļ. Tas šobrīd mēs cīnāmies atkal ar kaut kādām sekām, nevis jau ar cēloņiem, ja, kas mums ļoti bieži raksturīgs ir Latvijā. Tātad problēma, manuprāt, bija tajā, kad mēs sen zinājām, ka mēs daudz skolas Latvijā slieksim. Ne tikai tas ir koknesē, jā, mēs, tas ir tā patāsts, kur Kurmenē, piemēram, kur es kādreiz strādāju, vai daudzos miestiņos ir tā, kur mēs būvējam sporta halles, mēs cēlām skolas, renovējām, būvējām, un tad pēc tam mēs viņus aizslēdzam. Tāpēc šeit tā problēma bija tāda, ka, ja mēs tiešām jau nojautām, zinājām, ka šī skola turpmāk nebūs, tad bija divi ceļi ejami. Viens ceļš bija ejams, kad mēs viņu vienkārši slēdzam, atdodam valstī šo ēku, vai otrs ceļš bija ejams, kad mēs tad izdomājam, ko mēs tad darīsim. Taisam kaut kādas jaunas programmas augšā skolēniem. Izveidojam dažādākās iespējas, mēs pastāmies internetā, ir cilvēki atraduši risinājumus, ir neko jaunu izdomāt. Cilvēki atraduši risinājumus, kā, teiksim, nav populāra šobrīd traktoristu profesija, viņus nemācam traktoristus. Varbūt šodien populārs ir kaut kāds, es nezinu, nu, jebkurš jautājums, paņemsim kaut kādus bērnus invalīdus, kaut kādas rehabilitācijas skolas, ja, atpūtas vietas, piemēram. Nu, bet šis jautājums bija arī 4-5 gadus atpakaļ, un tā sāfa varbūt ir tāda, kad, nu, teiksim, man kā noskatoties, kad jau pat pagājušajā gadā zinot, ka mēs šo skolu slēgsim ciet, es redzu, kad skolā tiek investēt līdzekļi no pašvaldības budžeta, mēs taisām remontu skolā, ja, un skaidrs zinoties, ka tās skolas nebūs. Ja, un... Nu, es tomēr drusciņi gribētu precizēt, tātad profesionālās izglītības daļa drusku vēl turpināsies, ja vismaz divus gadus, un vismaz mūsu saraksts tomēr domā par to, ka mēs ļoti vēlētos paskatīties, vai nevar kaut kādā veidā reanimēt plašāku apmācību profesionālās izglītības daļā šeit tomēr. Varbūt. Tā kā kaut ko tomēr vēl var darīt, ja? Nu, vēl mēs var... domājam, mēģināsim. Nevar apsolīt, bet mēģināsim. Mm. Domā. Nu, ir tas jaukais brīdis, kad jūs varat uzdot jautājumu viens otram. Diemžēl nav vairāk šeit šodien kandidāti, bet nu, tad varbūt Gita uzdodat pirmo jautājumu. Jā, viena no pamatproblēmām, kas ir gan iedzīvotāji aptājās, gan arī realitātē vienkārši redzama, ir tāda, ka cilvēki uztraucās par daudzdzīvokļu namu apsaimniekošanu, komunālās saimniecības jautājumiem. Tad es gribētu zināt, kāds ir reģiona apvienības viedoklis par to, pārstāvju viedoklis par to, kā mēs varētu, vai kas ir tie asākie jautājumi šajā jautājumā, kā mēs tos varētu risināt. Jā, nu, tā jautājuma, šis jautājums ir problēma visā Latvijā, tas nav tikai Kognesē. Ar komunālo sfēru ir tā, ka ir pieņems dzīvojas mājas pārvaldīšanas likums, 2010. Gadā, gandrīz 20 gadus pēc māju privatizācijas, kas nāca ar žausmīgu nokavēšanos. Un daudziem cilvēkiem tas priekšstats par mājām bija tāds, ka nu, tas tā jau nav mana māja, tā ir kaut kā māja, tā ir valsts māja, tā ir pašvaldības māja. Un ļoti retais, kurš apzinājas, ka tas ir mans īpašums, ka man par viņu jārūpējas. Nu, par laimi šodien cilvēki jau ir daudz izglītotāki un jau retais, kurš domā, ka pašvaldībai ir jārūpējis par viņa māju. Un tad šobrīd tā, nu, jau tas jautājums tiek risināts, kādā veidā tad mēs tās mājas varam sakārtot. Nu, es kā uzskatu, ka viens no ceļiem ir šobrīd maksimāli izmantot Eiropas Savienības fondu atbalsta līdzekļus daudzdzīvokļu māju siltināšanas jomā, kas par laimi Koknesē ir iesākts un trīs mājas renovētas šobrīd, ir šis pozitīvais piemērs. Šodien ar Koknesē nevienam vairs nav jāiestāsta, kāpēc to vajag darīt. Šodien ir vienkārši jādara tas, šis moments. Un mēs arī kā reģionālās apvienības programmā ielikām šādu apsolījumu vai tā kā tēzi, ka mēs cilvēkiem atbalstīsim šo ideju. Tad katra māja, kur būs lēmusi, savu māju nosiltināt, tad mēs veicināsim šo saistošo noteikumu grozīšanu, lai pašvaldība varētu ar starta kapitālu palīdzēt vismaz dokumentācijas izstrādes ziņā.
Jo šāda praksa izmanto ļoti daudzās pašvaldībās, kā par piemēru Ogre, kā par piemēru Kurzemē, Liepājā, tātad, vai arī augšā, ja mēs paskatāmies Valmiera, Cēsis, tad šī reģiona visi šādā veidā atbalsta savus iedzīvotājus. Tas jau ir kā motivācija, kad arī pašvaldība nāk mums pretī. Ja? Nu, tad es domāju, ka šis ir tas virziens, kurā būtu jāiet un ar steigu jāmetās iekšā un jāķer vēl tas, ko vēl. Protams, ka daudz kas sevi ir nokavēts arī par šo brīdi, jo aktīvākās pašvaldības, kā piemēram Valmiera, tur vesels biznesa inkubators strādā uz to, tur senīgi sagatavoti projekti un gaidīja vaļā tikai to atvēršanos. Ja, tad šobrīd mēs tikai vēl mēģinām gatavot dokumentus. Ja, tad, Tad, nu, skaidrs. Tas... Paldies. Tā, jūsu jautājums Gitai Rūtiņai. Lūdzu. Tātad, es tā kā vairāk biju gatavojies mūsu novada priekšsēdētājiem uzdot jautājumu. Ļoti žēli un skumīgi, ka viņš šeit nav ieradies. Nu, manuprāt, tā ir tā attieksme pret saviem novada vēlētājiem, ka laikam tā pārliecība, kad es jau būšu tā patās priekšsēdētājs, laikam tā arī ņēmusi virs roku. Varbūt ir cits iemesls, nezinu. Bet Gitai es pajautāšu, Gita ir viens no tiem cīnītājiem, kur es vienmēr esmu novada domē lepojies. Tātad Gita ir tā, kas vienmēr ir sagatavojusies uz visiem domas jautājumiem, ir kurš jautājums, kurš tiktu izskatīts. Tā ir iebilde tajā, ko es gribēju teikt, ka ļoti daudz deputāti iet uz sēdē nesagatavojušies. Viņi pat nezin, par kādiem jautājumiem šodien runās. Tātad, Gita ir viens no tiem, kas vienmēr ir sagatavojusies. Viņai ir savs viedoklis vienmēr katrā jautājumā. Un viņai ir vienmēr gatava arī oponēt, ja viņa redz, ka nav kaut kāda taisnība. Un tad mans jautājums ir tāds, ja pieņēmās šis lēmums par Bebru skolas likvidāciju, tad sākotnēji es zinu, ka bija piketsistēs izveidojies, ir sanākuši iedzīvotāji. Un tajā brīdī tā kā doma nolēma, nu, mēs vēl varam nelikvidēties, mēs vēl padzīvosim kādu brīdi, ja? Bet pēc tam kaut vienā jaukā dienā mēs jau redzam tikai paziņojumu, kad jau ir nolēms, ka šīs skolas vairāk, nu, kā tādā formā, kā šobrīd viņas vairs nebūs. Tad kas bija šie izšķirošie jautājumi, kas tā kā tomēr nolēma, ka, nu, mēs tomēr to skolu taisīsim cieti? Paldies par labiem vārdiem, protams, pirmā kārtām, bet atbildot uz jautājumu, es gribētu teikt, ka tātad, nu, pamatnosacījums, diemžēl, ir finanses, ja. Es arī gribētu piekrist, ka varbūt iespējams domas vadībai bija jābrauc uz izglītības zinātnes ministriju un tomēr vairāk varbūt jādiskutē par to, ko tālāk varbūt darīt ar šo vecbabi profesionālo un vispār izglītojušo internātu vidusskolu, ja, vai kādas ir tās iespējas šo skolu varbūt tomēr, nu, attīstīt arī tālāk, bet, nu, mums tomēr vienkārši deputātiem tika piedāvāts tikai priekšlikums šo skolu slēgt, un tas ir viss, vai arī, nu, tā tad reorganizēt, cik tas ir, principā, slēgt, ja, un tad, nu, mēs, vispirms mēs panācām, ka šo lēmumu pieņemšanu atliek vismaz uz 2 mēnešiem, lai atrastu laiku, kurā varbūt mēģināt meklēt kaut kāds risinājums ar šo skolu, ja, un šis te laiks arī tad mums tiešām bija ļoti derīgs, jo Izglītības zinātnes ministrija pat piedāvāja Koknesas novada domē šajā te profesionālās izglītības jomā turpināt dialogu ar Ogres tehnikumu, ja, un tāpēc arī šī profesionālās izglītības daļa tur pagaidām var palikt, un sadarbībā ar Ogres tehnikumu tā notiks, ja, bet principā visas pārējās daļas, ja, un tāda liela šīs skolas aktīva pastāvēšana tālāk, diemžēl, ir atkarīgi no finansēm, un novadam nav 1 miljonu vai nedaudz vairāk vai nedaudz mazāk, ko atņemt kaut kādām citām savām vajadzībām un ieguldīt vienkārši šajā skolā. Paldies. Es saprotu, ja jums būtu tas miljons, tad ko jūs ar to darīt? Ja būtu miljons, mēs noteikti turpinātu šo skolu attīstīt un pastāvēt, tāpēc, ka tā ir skola ir ļoti, īstenībā ļoti žēl, ka ir tādi laiki pienākuši, ja, un ka par šo skolu ir tādi lēmumi jāpieņem, jo Vecbabru tehnikums ir tiešām ļoti, ļoti slavens ar saviem sagatavotiem biškopiem un sabiedriskās iedināšanas speciālistiem, no kuriem daži ir arī šefpavāri ļoti labos Rīgas restorānos, un droši vien ne tikai Rīgā, ja. Un vienkārši mēs būtu to visu attīstīt. Ziedoni, un ja jums būtu šis te budžeta miljonus vēl liekais, ko jūs darīt? Vai skola vai kas cits tomēr? Nu, laikam izliet ūdeni nesasmēlis. Šobrīd skola noteikti, skola kā tāda noteikti būtu jāatstāja.
Es domāju, ka to miljonu mēs noteikti izmantot liederīgāk. Bet mēs domājam, ja mēs varētu, mēs noteikti par šo skolu lemt mazliet savādāk jau iepriekš. Un ja mums būtu miljons, mēs noteikti, nu, mums pamatā ir cilvēks kā vērtība, un es domāju, ka mēs noteikti uzlabotu cilvēkiem dzīvi Koknesē. Paldies. Sagiet lūdzu, jūs pieminējāt tādu lietu, ka ja būtu 4 gadi, 3 gadi atpakaļ kaut kā savādāk viss izdarīts, vai ir kaut kādas nozares, kaut kādas situācijas pagastā, tas ir novedā, kur jūs jūtat, ka pēc 3-4 gadiem būs tieši tāda pats situācija kā ar skolu? Jā, starp citu, tā ir tā pati vēl viena skola, kas ir Bebros, piemēram, šorī Bebros ir divas skolas palikušas, ja, tad tā skoliņie, jā, nebūs, jā, nepalielināsies demogrāfiskais situācija pagastī, mazajā šajā pagasta centrā, tad, vai arī tie paši vēl musīši, kur ir ļoti maz bērnu, ja jau, teiksim, nemainīsies valsts politika un nebūs cilvēku, nav brīnums, ka nāksies arī domāt par šīm skolām, par reorganizācijām vai par slēgšanām, ja, jo tad ir jādomā, kā piesaistīt laukos cilvēkus, kā attīstīt šīs vai tā ir lauksaimniecības nozare, vai tā ir rūpniecība, bet ir jādomā, kā laukos iedabūt atpakaļ cilvēkus, jo cilvēki iet projām, arī šodien viņi iet projām. Mēs vienkārši nedzirdām, bija kādreiz Latvijas televīzijā tāds raidījums, kur par aizbraucējiem rādījām, tur tās ļoti sižets tika uzsvērts, ja. Tad tas raidījums kā beidzās, tā mums pārstāv liekas, nu šitā problēma atrisinājās, bet šodien brauc projām ļoti daudz cilvēku, viņi vakar brauc un viņi rītā brauks projām. Un mūsu lauki paliek tukši, un šobrīd, ja par to cilvēki nedomās, mums būs kā Krievijā. Krievija, Maskava, un tad tur vēl kaut kas, ja. Nu, mums ir diezgan līdzīgi, mums ir dažas lielās pilsētas, un kaut kur mums ir lauki, kuros nav cilvēki. Jā. Tad ir jādomā, kā cilvēkiem laukos dzīvot šodien. Un, Gita, kas jūsprāt šobrīd ir tā problēmu vieta vai problēmu loks, kas pēc 3-4 gadiem būs par vēlu? Jā, es laikam piekritīšu, ka droši vien viena no, vispār novada viena no nopietnākām darbības jomām ir tieši izglītība. Jā, jo mūsu novadā bija daudz skolu, tagad tātad mums jau ir mazāk, vai ne? Un noteikti, gan ņemot vērā tos risinājumus, kas vēl nāks no izglītības zinātnes ministrijas, droši vien mums būs jādomā, kā tālāk ar šīm skolām, nu, tik galā vai kā tās uzturēt, ja. Bet es gribētu tomēr teikt, ka es ceru, ka sākums, jā, viss būs atkarīgs no bērnu skaita, ja, bet es gribu cerēt, ka tomēr princips, ka sākums skola atradīsies pēc iespējas tuvāk bērniem, ka tas paliks, nu tik tālu, cik tālu šie bērni vispār, protams, ir. Ja, nu, vēl būs jautājums, protams, manuprāt, par Koknesis vidusskolu, pagaidām tā ietilpst visos normatīvos pēc skolēnu skaita un tā tālāk, bet ja tas, nu, tā nebūs, tad droši vien būs kaut kā šīs skolas laikam jāapvieno. Un tā, teiksim, izglītības lietas bērni, tā ir šobrīd pati tāda nopietnākā tēma jums novadā? Nu, mums vienkārši ir ļoti daudz skolu tiešām bijis, ja? Pamazām šis te kopumā ņemot, tātad mums bija piecas skolas, tātad viena vidusskola, divas pamatskolas un divas internātskolas, un tātad tagad ir viena pamatskola pārveidot par sākumskolu, tas ir šos, ja, Bebros ir palikusi pamatskola un zināmā mērā vēl šī profesionālā izglītība tajā internāta vidusskolā, ja. Un, protams, Koknesē vidusskola, un vēl ir Burmeņos speciālā internāta pamatskola, ja, kur mācās, nu, ne visi bērni. Nu, tā ir speciāla skola. Jā, tā ir speciāla. Ja mums ir pēdējā minūte, un mums ļoti, ļoti īsi, kādas ir tās jūsu personīgās kvalitātes, ko jūs esat gatavi dot vēlētājiem? Kāda ir jūsu, varbūt, dzīves pieredze, varbūt labākie sasniegumi? Ļoti, ļoti īsi. Ziedoni? Es tā kā. Nu, mana pieredze ir, es strādāju par komunālo pārvaldnieku Koknesē 5 gadus, un es domāju, tā mana pieredze būtu, ka mēs varētu vienreiz šo sfēru sakārtot Koknesē, Un domāt jau par tādām globālākām lietām, nevis par kaut kādām parastām ikdienas tur maziem remontiņiem vai vēl kaut ko. Tas būtu tāds mans pienesums šobrīd. Otrs, es domāju, arī kultūras jomā varētu diezgan spēcīgi darboties ar dažādu pasākumu organizēšanu. Paldies. Un Gita Rūtiņa? Tā, es esmu pēc profesijas juriste, tad, protams, ļoti daudz ko no tās puses var ieguldīt. Man ir arī ļoti liela pieredze darbā valsts pārvaldē, tad arī no turienes es ļoti daudz ko varu ielikt, ja, un vienkārši es esmu Irša pagasta iedzimta.
Paldies. Cienījamie televīzijas skatītāji, pie mums šodien studijā bija Koknesis novada deputāta kandidāte partija vienotība Gita Rūtiņa un Latvijas reģiona apvienības pārstāvis Ziedonis Vildi. Nebija ieradušies Nacionālā apvienība Vislatvijā tēvzemē LNNK pārstāvis un Zaļo zemnieku savienība. Cienījamie televīzijas skatītāji, darīsim visu, lai mēs nekļūtu par tādu valsti vai tādiem novadiem, kā minēja mūsu. Lai mums nebūtu ļoti, ļoti skumi nākotni, darīsim visu, kas ir mūsu spēkos. Paldies, uzredzēšanos!